Re! Viss ēters ir te! No 2022. gada 1. janvāra mainīsies ģimenes valsts pabalsta apmērs, kā arī tā piešķiršanas un izmaksas nosacījumi. Un par tiem šorīt mēs plašāk izvaicāsim Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pabalstu metodiskās vadības daļas vecāko eksperti Solvītu Sukuri. Labrīt! Labrīt! Labrīt, jā. Valsts sociālās apdrošanas aģentūra tad vēl ar vien saņem daudz jautājumu no vecākiem par to, kāds būs ģimenes valsts pabalsts apmērs no 2022. gada 1. janvāra. Tāpēc lūdzam vēlreiz atgādināt šī pabalsta tātad apmērus un arī piešķiršanas nosacījumus. Jā, kā tad ir bijis visos 30 gadus, vairāk kā 30 gadus, un kā tad tagad būs no 1. janvāra? Tātad visu laiku ģimenes valsts pabalsta apmēru noteica atkarībā no tā, kāds bērns pēc kārtas ir dzimis. Ja bērniņš piedzimis pirmais, tad 11 eiro mēnesī, ja otrais 22 eiro, ja trešais 34 eiro, un ja ceturtais, tad 50 eiro mēnesī. Plus vēl arī bija noteikta piemaksa par divu vai vairāk bērnu audzināšanu. Un no 1. janvāra apmērs būs atkarīgs no tā, par cik bērniem vecumā no 1 līdz 20 gadiem saņem pabalstu. Tātad šajā bildē katrs var ieraudzīt pats sevi un redzēt, kāds būs šis pabalsta pieaugums, kā arī atšķirība no starp veco un jauno. Un mums daudz jau arī vecāki zvana un prasa, ko man darīt? Es tagad saņemu šos 44 eiro, es vēlos saņemt no janvāra 100 eiro. Ko man darīt? Nekas nav jādara, vecākiem nekur nav jāiet, iesniegumu nav jāraksta. Tātad Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra nodrošinās, ka vecāk tā, ja vienreiz vecāks saņem par saviem bērniem pabalstu, tad viņš turpinās arī to saņemt no 1. janvāra, bet jau jaunajā apmērā. Sakiet, ir gadījumi noteikti, kad ģimenes valsts pabalsts saņemšanas apmērs var mainīties ne tikai uz augšu, bet varbūt uz leju. Ir kaut kāda gadījuma, ka tieši šī formula, ko jūs stāstījāt, to ietekmē. Kurās situācijās var būt tā, ka mazāka summa pēc 1. janvāra šajā ģimeņu kontā ieripo? Jā, tas ir labs jautājums un tiešām tādas situācijas būs. Un tas ir tāpēc, ka šobrīd pabalsta apmēra nosaka no atkarībā no tā, kurš pēc kārtas bērns ir dzimis. Ja, ja bērns ir piedzimis kā trešais bērns, tad par viņu maksā 34 eiro mēnesī. Bet no nākošā gada janvāra tas ir 25 eiro mēnesī. Un pamatā tās ir tās situācijas, kad ir kāda, nu, pieņemsim, ja paskatāmies uz šo ģimeni, ir trīs bērni, kur divi jau ir jau pieauguši, aizgājuši savā dzīvē, varbūt viņiem pašiem jau arī savi bērni, un palicis mazākais bērns, un par to šobrīd saņem, nu, kā par trešo bērnu, un tāpēc ir šis samazinājums. Vēl noteikti jāpiebilst, ka vecāki nevienmēr izprot, kas šis ir par pabalstu. Piemēram, ja ģimenei ir trīs bērni, bet vienam bērniņam ir tikai, nu, piemēram, seši mēneši, tad ģimenes valsts pabalsts maksās par diviem bērniem, vai pareizi saprot? Jā, tātad jāpiezīmē, ka ģimenes valsts pabalsts tas ir universāls, tad to maksā vecāktējot ne viņa ienākumus, ne vai viņš strādā vai nestrādā, tātad tas pienākās visiem neatkarīgi nenokā. Un jā, par jūsu jautājumu par to, kad pieņemsim ģimenē ir viens bērns, kuram ir 5 gadi un otram bērnam ir 8 mēneši, un tagad no janvāra, kā tad būs, vai tad es saņemšu šo pabalstu par diviem bērniem? Nē, jo tā kā visu laiku tas ir bijis, tā arī no nākošā gada ģimenes valsts pabalstu piešķir no viena gada vecuma. Un tātad, ja bērnam viens gads izpildīsies 20. aprīlī, tad no 1. janvāra līdz 19. aprīlim būs 25 eiro mēnesī, un no 20. aprīļa jau kā par diviem bērniem šie vecāki saņems 100 eiro mēnesī. Un jāpiezīmē, ka ģimenes valsts pabalstu izmaksā no 1 līdz 20 gadiem, bet
Līdz 16 gadiem to izmaksā neatkarīgi bērns mācās vai nemācās, bet no 16 līdz 20 gadiem maksā tikai tad, ja mācās vispārējā vai profesionālā izglītības iestādē. Ja bērns studē augstskolā, tad gan šo pabalstiņu vairāk nemaksā. Un vēl, sakiet, pēdējā tāda lieta, ko vēlamies pavaicāt, jaunums arī, cik saprot, no nākamā gada, laulātajiem, kuru ģimenē ir gan savi bērni, gan arī no iepriekšējām attiecībām, nu, varbūt kāds vīra vai sievas bērns vēl, vai šos bērnus var, nu, zem viena ģimenes jumta, jā, vai zem viena pabalsts saņēmēja jumta apvienot, un kas tad vecākiem jādara šajā gadījumā, vai kādu iesniegumu īpaši šeit ir jāraksta? Jā, tā ir tāda unikāla iespēja no nākošā gada apvienot, teiksim tā, bērnus, lai varētu saņemt viens saņēmējs par visiem bērniem. Un kas ir šīs par situācijām? Nu, tās ir, pieņemsim situāciju, kad divi cilvēki ir apprecējušies un viņiem katram, no viņiem ir bērni no iepriekšējām laulībām. Nu, pieņemsim sieva. Sievai ir divi bērni, un viņi saņems par tiem 100 eiro mēnesī. Un vīram arī ir viens bērns no iepriekšējās laulības, un par viņu viņš arī varēs saņemt 25 eiro mēnesī no nākošā gada. Bet, ja viņi apvieno, tad viņiem mēnesī būs 225 eiro, un te var redzēt to atšķirību. Un kas tad būtu jādara? Nu, vienam no viņiem, nu, pieņemsim, vīrs iet un uzrakstīja sniegumu un par to, ka viņš atsakās no sava ģimenes valsts pabalsta un piekrīt, ka tos saņems viņa sieva. Un sieva atkal savukārt rakstīja sniegumu un lūdz piešķirt par šī vīra bērnu sev pabalstu. Un šis ir tas vienīgais gadījums, kad kaut kas cilvēkam ir jādara, ģimenei jādara, ir jānāk ar šiem iesniegumiem, un mēs jau viņus saņemam un apstrādājam. Un līdz ar to gribu atgādināt, ka, ja vecāki atnāks pie mums līdz 15. decembrim, tad viņi varēja saņemt šo jau jaunajā apmērā arī. Protams, nekas nenotiks arī jaunāk vēlāk, var arī to darīt visu laiku. Vienīgais tas, ka šo pabalstu mēs varam piešķirt tikai tad, ja vienam no vecākiem pārtraucam. Un līdz ar to tur varētu būt ar nobīdi. Piemēram, ja atnāks janvāra sākumā, tad mēs varam pārtraukt ar 1. februāri un jau apvienot bērnus no 1. februāra. Mums nedaudz skaņas misēklis gadījās tieši tajā vietā, ko jūs teicāt, kas līdz 15. decembrim, ja vecāki izdarīs, tad, un šī sadaļa mums, diemžēl, mēs nedzirdējām. Lūdzu, atkārtoju šo vēlreiz. Ja vecāki atnāks ar iesniegumiem līdz 15. decembrim, tad jaunais apmērs jau viņiem būs no 1. janvāra. Nu, skaidrs, un janvāri, tad ar februāri, jā. Paldies arī par skaidrojumu. Jaunās izmaiņas tad spēkā 1. janvāri. Sarunājamies ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pārstāvi Solvitu.